Re, viss ēters ir te! Līdz nedēļas beigām militārās mācības nāmējas notiks Rīgā, tā šodien paziņoja Zemesardzes 1. Rīgas brigāde. Līdzīgas mācības notika arī pērn. Šogad īpašu uzmanību pievērsīs bruņota militāra spēka aizturēšanai pilsētvidē. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Militārās mācības galvaspilsētā sāksies jau rīt. Mērķis nemainīgs, tāds pats kā iepriekšējos gados – pilnveidot aizsardzības spējas. Tomēr scenārijs gan cits. Iepriekšējā gadā mūsu scenāriji bija dažā atšķirīgi. Tie bija vairāk koncentrēti uz mūsu gatavošanos hibrīda apdraudējumiem, tātad arī izspēlētie vingrinājumi vairāk saistījās ar apdraudējumu neutralizēšanu atsevišķos objektos pret zināmu pretinieku. Šogad plānoti mūsu vingrinājumi ir koncentrēti uz tiešām konvencionāli bruņota militāra spēka kavēšanu un aizturēšanu. Tāpēc šie vingrinājumi būs vairāk mobīli, iesaistīs arī nosacītā pretinieka bruņu tehniku, tad tas būs izpaudīsies savādāk. Pērn militārajās mācībās tika izspēlēts scenārijs – pretinieka neutralizēšana daudz dzīvokļu māju tūmā. Šogad lielākas aktivitātes notiks Rīgas industriālajās teritorijās. Pamatā izvēlētās nodarbību vietas tomēr būs neatradīsies biezi apdzīvotās vietās, bet vairāk koncentrēsies uz industriāliem rajoniem un varbūt meža teritorijām, bet būs arī atsevišķās vietās, kas būs pietuvinātas iedzīvotāju mājas vietām. Rīgas domē mācībām pauž atbalstu, saprotot, ka arī mācībām jānotiek iespējami reālos apstākļos. Mums pirms kādiem 4-5 gadiem zemesardzē, tajā laikā vēl, kad bija pats aktīvs zemesardzes, pilnībā mainījās uzskats par to, ka mums jāiet ir ārā no zaļajām zonām, jo principā mēs redzam, ka visa karadarbība mūsdienās jau notiek tikai pilsētās, un to var ļoti labi redzēt Ukrainā. Un tieši tāpēc mums ir svarīgi, ka tas tiek pārbaudīts reālā dzīvē. Mācībās piedalīsies ap 1200 zemesargu, karavīru un sabiedroto. Valsts policijā brīdina, ka iespējams var nākties saskarties ar satiksmes ierobežojumiem. Ir plānots atsevišķos posmos slēgt satiksmi uz varbūt uz 30 minūtēm, varbūt ilgāk. Mācības līdz svētdienai notiks arī Bauskas, Ķekavas, Mārupes, Robežu un Salspils novados, bet Zemesardzes 4. Kurzemes brigāde pildīs mācību uzdevumu Liepājā un Dienvidkurzemes novadā. Dāvids Frenfelds, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.